Šitais ir pelēķis. No tā viss arī sākās? Jā, no šitā un tās mammītes. Tur viņai arī ir bērniņi. Tur var nofilmēt šitai. Reku šito tā. Re. Abi pūkaņi ļipaiņi ir Renāra vaļasprieka aizsākums. Renāram ir 11 gadi, bet viņa pārziņā nu jau ir vairāk kā 40 truši. Tie netiek audzēti, lai iegūtu gaļu, bet ģimenes un arī kalbaku viesu priekam, kā arī pārdošanai. 2 ir aunu truši, tagad arī ir piedzimuši, bērniņu aunu trusenai. Un jā, ir 25 lielie truši, šeit ir 15 tādi pusaudzīši, un vēl brīvā dabā pa visām kalbakām skraida 8. Labi cilvēki uzdāvāja 2 trušus, un tad tā mums te viss ir sācies, un jau ir pašam interese un tik uz priekšu. Ko es varu teikt? Man jau pašam ir pienākumu daudz visādu, palīdzu kā nu māku, ko nu varu. Katrā ziņā ar būdām, bet kopšana ir tīri Renāra ziņā, un tur es neko. Mamma palīdz vēl kaut ko vai padakterēt, ja kāds ir saslimis, bet principā tā ir Renāra pienākumi un uzdevumi, un viņš to labprāt arī veic, un mums nav ar piespiešanu nekāda problēma. Viņš nāk no skolas, un pirmais tas ir pie trušiem ieiet un apskatās, kas jauns. Lai aprūpētu tik lielu trušu saimi, darba netrūkst. Renārs atzīst, ka tas prasa gan laiku, gan arī pacietību. Tīrīšanas, barošanas, citreiz apnīk, bet tad jau atkal piedzims jauni un tad atkal gribas. Viņu sauc pa vāverīti, jo viņi ir vāverītes krasā un daudz visur lēkā. Un, vāverīti. Sākumā, kad truši bijuši mazākā skaitā, katram dots vārds. Tagad tik lielam pulkam nav nozīmes, jo tāpat sajūg. Tomēr Renāram ir arī savs mīlulis. Tas ir auna trusis. Un šitais ir punktiņš. Viņam vārds ir punktiņš it kā, un tā ir Lotte. Nezinu, kāpēc tāda vārdiņa, bet jā. Šitais ir punktiņš, un tā ir Lotte. Mēs ar mammu viņu saucam pa hibrītiem, jo viņi ir sapārot ar parasto truseni un to aunu trusi. Un nekādi viņi tādi mazi rasni, trusīši, raibi. Tā. Ļoti skaisti izdevušies. Jā. Kalbakās mitinās arī citi dzīvnieki, un kā stāsta saimnieki, visi sadzīvo ļoti draudzīgi. Nekādu strīdu, tikai labestīga ziņkārība vienam par otru. Kalbakās nereti notiek dažādi pasākumi un viesības. Kā novērojuši saimnieki, sajūsmu par pūkainajiem ļipaiņiem nevar noslēpt neviens no laukumājas viesiem. Pārsteidzoši, kā cilvēkiem viņi patīk. Es nekad tā, ja es nebūtu redzējis, es neticētu, kā lieli cilvēki priecājās, ka tādi mazi bērni. Tas ir vienkārši jau interesanti skatīties jau ir uz tiem cilvēkiem, nevairs uz trušiem. Kalbaku saimnieki atzīst, ka nu jau trušu saimes lielums ir gana pietiekams. Ja vasarā mīļuļu barošana ir vienkāršāka, tad ziemas ēdienkarte jādomā un jāgādā laikus, jo truši mīl kaut ko graust gandrīz visu dienu.